Jā, man ir sava pieredze arī. Mazliet no atšķirīga no Kristīnas pieredzes, jo man tās problēmas sākās atkal tieši pēc grūtniecības. Jo grūtniecības laikā viss bija kārtībā, tad pēc tam atkal sākās šīs hemoroīdu problēmas, kas arī sācinājās laika gaitā. Bet īstenībā es gribētu sākt ar trīs superīgiem produktiem pastāstīt. Mēs runājām arī par aknu. Un tāpēc es arī vairāk pievērsīšos šiem te, tā kā aknas produktiem, jo īstenībā, kas ir akna? Akna ir mūsu organismu tāda bioķīmiskā laboratorija, un principā ir jāsaprot tas, ka akna atindē pilnīgi visu, ko mēs uzņemam, gan ieelpojam, gan caur ādu, ko mēs uzņemam, gan tas, ko mēs apēdam, iedzeram, tad gan smēķēšana, gan alkohols, teiksim, tas viss, ko mēs ikdienā tad uzņemam, caur gaisu, caur ēdienu, pārtiku, to visu atindē akna 99% gadījumu. Tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi saprast, teiksim, ka šis te orgāns ir it kā, teiksim, ļoti kluss un pa sevi īpaši neliek manīt. Strādā ļoti labi, bet ja kaut kas notiek, tad, protams, ka tās sekas var būt diezgan dramatisks. Un arī pie hemoroīdu gadījumā, teiksim, akna būtu jāuzpasē. Un es domāju, ka katrs, kurš ir, tā kā lietojis korēklo produkts, atzīst, ka pieslēdzot aknas produktu, hemoroīdu problēmas vienmēr atrisinās. Arī manā gadījumā. Sākšu es ar tādu superīgu produktu, ar kuru īstenībā es pati nesen iepazinos, gatavojot lekciju par iekaisumiem, jo zaferāns ir produkts uz kurkumas bāzes. Un tā ir viela, ko Indijā izmantoja tūkstošiem, tūkstošiem gadus atpakaļ, gan kā garšvielu, gan arī kā, teiksim, ārstniecības augu. Un īstenībā kurkumīns arī ļoti daudzos avotos tiek minēts kā viens no spēcīgākajiem tātad iekaisuma novērsējiem organismā. Un šeit ir tieši runa arī par tādiem iekaisumiem, kas ir hroniski. Un es teiktu, ka hemoroīds īstenībā ir hronisks iekaisuma process, ko arī, teiksim, zaferāns smuki, teiksim, spēj tā kā apslāpēt un jau šo te iekaisumu mazināt jau kā iekaisumu. Un plus arī zaferāns ir lielisks produkts aknai, jo tas šūnu līmenī, teiksim, arī, teiksim, kā antioksidants, viņš palīdz, teiksim, arī aknai tātad cīnīties ar šiem brīvajiem radikāļiem. Teiksim, viņš ir tāds, un arī kā, tā kā detoksikācijas produkts, tieši arī uz aknu strādā, bet, es saku, zaferāns ir, superprodukts arī, man liekas, tā aktīvā viela, kas ir jāmeklē, teiksim, ir tātad kurkumā, ir vairāk šīs ķīmiskās vielas, bet tā visaktīvākā un jaudīgākā ir tieši kurkumīns. Un tā kā Vineta arī vienā lekcijā teica, ir ļoti svarīgi saprast, vai tos produktus, teiksim, jūs nopērkat kurkumas sulu, ir jāsaprot, vai tur iekšā ir kurkumīns, tātad šī te aktīvā viela, jo tikai ja iekšā ir kurkumīns, tad arī notiks šī te labvēlīgā visa iedarbība. Un tur ir kurkumīna ekstrakts. Jā. 20 reizes spēcīgāks. Kurkumīna ekstrakts, tātad jā, vēl spēcīgāks nekā kurkumīns, jā. Tad ir vēl šis te produkts Fanditox, kuram šomēnes atlaidu. Visi Koraļu kluba dalībnieki gavilēja ar 25% atlaidē Fanditox. Tas ir aknas produkts arī viens no, es teiktu, numur viens, jo ja gribās ātri, tai aknai palīdzēt, tad šis ir tas produkts, kas noteikti palīdzēs ātri tikt galvā ar aknas, teiksim, problēmām, jo, teiksim, šo te produktu ir izstrādājis koreju zinātnieks, Song Heboka, ļoti interesants vārds, bet šīs te produkts aizsargā aknas gan no alkohola, gan no zāļu, medikamentu iedarbības, gan no, teiksim, dažādām intoksikācijām. Teiksim, ja ir aknas intoksikācija, tad šis te produkts super ātri palīdz atindēt, teiksim, visu organismu un palīdzēt aknē tikt ar tām indēm visām galā. Produkta sastāvā ir tāds interesants, teiksim, auglis, jā, hurma, kur mēs arī varam veikalos ziemā dabūt. Bet ne tikai hurmā ir tas produkts, teiksim, kas šeit tā kā ir tā aktīvā viela, bet arī ir goji ogas, kas jau ir izslavētas ar savu, man liekas, kad labvēlīgo iedarbību, bet cevišķi uz šo tā atindēšanu strādā tieši goji. Tad ir mandarīnu miziņu ekstrakts, griķi, sojas obaltums, C vitamīns arī
un taurīns. Taurīns arī tieši vat alkoholiķiem. Ja ir problēmas ar alkoholu, tad taurīns ir lielisks produkts arī, teiksim, kā palīdzēt. Jā, jo alkohols jau arī ir hemeroīdu izraisītājs. Jā, arī dzen. Viens no... Pie viena atjaunojuma aknu... Jā, nu pie atkarīgi. Šo, nu teiksim, produkts arī, ko var lietot pēc ballītēm. Pēc citu pateikšanāka informācija mums bija forma šis te zinātnieks, un viņiem esot tieši pētījums fanditoksu kā atkarību mazinošu produktu. Tātad arī, teiksim, es saprotu narkotikas un visas atkarības būs pētījumi. Un šis te pats zinātnieks arī veicis eksperimentu pats uz sevi. Gadu lietojot, nu tātad nepārtraukti, saprot, dienu alkoholu un lietojot arī šo te fanditoks produktu, rezultātā tika, nu tātad secināts tas, kad akna atjaunojās arī tad, ja pastāvīgi tiek lietots alkohols, tad aknai, nu teiksim, var palīdzēt atjaunoties ar šo te produktu, arī tad, ja visu laiku tomēr tiek turpināts lietot gan, nu tā, es domāju, arī smēķēšana ļoti ietekmē aknu, tāpat arī alkohols un vispārējās. Sliktās lietas, tā kā, nu, fanditoks ir super produkts. Viņam tas stāvoklis bija pat labāks nekā cilvēks, kas nelietoja neko. Jā, akna uzlabojās, jā, salīdzinot pat ar cilvēku, kurš vienkārši dzīvo un nelieto alkoholu. Un fanditoks, tas, kas man liekas ir forši, ir tas, ka tas ērta lietošana. Tu paņem, tur ir tādu stiku iekšā, atgriez vaļā, uztaisi savu tēju vēlams vakarā, nu, kad jo akna attīrās naktī, tad, nu, vakarā iedzeram šo te fanditoks tēju, viņa ir ļoti garšīga, man piemēram ļoti garšo, un nu super, un naktī viss notiek, tā kā, kamēr mēs guļam, akna strādā un attīrās, un viss ir forši. Un tad ir vēl viens suprīgs produkts, kas man ļoti patīk, tas ir lecitīns. Man liekas, ka visi, kas ir arī novērtējuši, nu, pamēģinājuši šo te produktu, novērtējuši viņa efektivitāti, jo kas ir lecitīns, tas ir labās taukskāves. Ja mēs dienā apēdam 8 olas, uzņemt nu, šo te lecitīnu daudzumu, kas ir mums ikdienā nepieciešams. Bet lecitīnam ir labvēlīga iedarbības pilnīgi, es teiktu, nu, visām organismu sistēmām, nu, kopēji, nu, teiksim, viņš strādā gan uz sirds un asins problēmu, gan arī uz smadzenēm, jo smadzenes ir taukainas un šīs ir labās taukskāpes. Nu, teiksim, smadzeņu darbību uzlabo. Ja cevišķu bērniem, ja ir mazi bērni, tad uz mācīšanās spējām un uz nervu sistēmas nostabilizēšanu arī ļoti labs produkts. Un, protams, tajā skaitā arī uz aknām palīdz. Jā, un zaistaudiem. Un akna, teiksim, lecitīns kā žultzinējs arī ļoti smuki, nu, teiksim, palīdz padzīt žultu vēlams pēc ēšanas, nu, lietot uzreiz, izkošļāju, nu, es košļāju, man patīk šo te produktu izkošļāt uzreiz pēc ēšanas, un tad arī visi, teiksim, tie gremošanas procesi arī smukāk un raitāk notiek, un žulta sāk dzīties, un tā tālāk, un... Jā, un lecitīna arī izmanto kā, nu, teiksim, lai šķeltu šos te taukus, un arī izvadīt un, nu, tauko šķīstošos toksīnus no organismu. Un viņš arī īstenībā regulē hormonālo sistēmu, nu, teiksim, palīdz hormonālajai sistēmai sakārtoties. Nu, lūk, tā kā kārtosim savu aknu, jo akna arī ir tāds atslēgas vārds, jā, tieši pie hemoroīdiem un pastāstīšu varbūt par savu vairāk pieredzi, jo, jā, nu, pēc grūtniecības arī pirmās man sākās tādas, nu, teiksim, man bija 27 gadi. Tieši tāpat kā Kristīnei, un īstenībā ir tā, ka jā, kad es nekad nebiju domājis, ka tik agrā vecumā var būt tādas problēmas, un kad sāku lasīt par to, kas ir hemoroīdi, ka es sapratu, ka tie ir hemoroīdi, ja es nu tā kā lasīju, ka tā ir vecu cilvēku, nu tā kā problēma reāli, un es sapratu to, ka savos 27 gados esmu iedzīvojusies kaut kādā tādā kaitē, nu kas reāli, nu nebūtu man jābūt. Bet, nu, tā kaita bija, un viņa man lika par sevi manīt, bet, nu, tad, kad jau nonācu līdz Koraļa klubam, man īstenībā tā situācija ar hemoroīdiem 5 gadu laikā bija ļoti pasliktinājusies. Man bija tik drausmīgi tas pavasaris, ja, pirms es nokļuvu Koraļa klubam, man bija visbriesmīgākais laiks saistībā arī ar hemoroīdiem, jo man bija, nu, virkne citas problēmas, bet tajā skaitā arī tie hemoroīdi visu laiku, nu, tā kā lika manīt, un es pat... Es lasīju visādas tautas metodas. Es biju mēģinājusi visu kaut ko interesantu, teiksim tā. Visādas, nu, tādas jau drastiskākas metodas, jo es pat biju sākusi lasīt, jau meklēju, jau atradu informāciju, kad ir tādas operācijas, ja, ko veic, un šos hemoroīdus tātad, nu, griež vienkārši brutāli izgriež ārā.
Un, nu, lūk, bet tad, kad es sāku lietot... Kā tu to sajūti? Nu, man pirmais tas, kas man parādījās, bija asinis. Tad fekālijās un pēc tam jau nu, sākās šīs tas sāpes. Un tā sāpes, nu, pieņēmās spēkā. Un, protams, kad vistrakāk bija tās situācijas, jā, kad tu saproti, ka tev ir ciets vēders, un tajā brīdī viss sāsinās. Tieši pat uz tām sāpēm, protams, sāsinās viss tajā brīdī, kad ir, nu, jau ciets vēders. Un tad jau, jā, šobrīd es saprotu, ka no maniem tiem iemesliem, jā, ko tu uzskaitīji, tur bija disbakterioze diezgan spēcīga, jā, manā gadījumā. Tas arī bija, nu, teiksim, šis cietais vēders regulāri. Tad skābā vide noteikti, jo man, teiksim, organismā bija savērojušās sēnes, nu, par ko man liecināja arī psoriāze, nu, teiksim, visi tās pazīmes. Un, protams, arī akna, nu, pats par sevi. Un, nu, burtiski hemoroīdu izušana bija viens no maniem pirmiem rezultātiem, kurā klubā. Cik ilgā laikā? Pirmo mēnesi es tīrījos. Es, nu, teiksim, neko drastisku, nebija man nekādas milzīgās programmas, man bija tikai skudru koks. Un, teiksim, tur produktiņi tādi maigi, vienkārši arī gramošanas fermentiņi, nu, ūdens, viss, nu, teiksim, sāku pēc schēmas visu darīt. Un jau otrajā mēnesī pēc šūnu barošanas, kad jau man bija labās baktērijas, kad man bija artišoks programmā, viss. Man viss beidzās, manas problēmas. Un kopš tā laika nekad, nu, nekad nav atgriezusies šīta problēma, jo, protams, ka pēc tam sakārtojās viss zarnu trakts, vēdera izēja, viss normalizējās, un, protams, nu, vairs nav, nu, nekāda iemesla, lai tur kaut kas veidotos un būtu. Tā kā, nu, es teikšu tā, nu, šo te problēmu var atrisināt pietiekoši, nu, tā kā maigiem līdzekļiem, ļoti ātri un ļoti efektīvi. Nu, tas jāmokās, ir, nav jāmokās, jā, jo, nu, saku, tas process ir, nu, pēc schēmas attīrīšanās un šūnu barošana, galvenais zarnu traktu sakārtojam, palīdzam bišķiņu savai aknai un viss. Divas nu, ūdens, un divas ūdens, jā. Bet, zin kā, man bija tā, ka es pirms tam arī, nu, teiksim, dzēru ļoti daudz ūdeni, bet, nu, neskatoties uz to vienalga, nu, man bija pat šīs te problēmas ar to zarnu traktu. Un tad, kad es sāku lietot dzīvu ūdeni un kad sāku lietot šos te produktus, tad, nu, vienalga, viss, nu, tā kā sakārtojās, jo es tāpat ievēroju, gan es tur kustējos, gan vingroju. Nu, teiksim, es it kā pildīju visu to, ko tu sauci, jā, pēc tās kēmas, nu, teiksim, kustību trūkums, man arī sēdošs darbs, es domāju, o, man no sēdošā darba. Sāku tur kustēties, sāku vairāk staigāt, ņēmu pauzītes tur, dzēru ūdeni, jā, visu, bet kaut kas pietrūkst. Nu, kaut kas tomēr ne, līdz galam, nu, tā kā neaizgāja, tā kā, nu, jā, pieslēdzot šo te. Daļu tad viss arī notiek. Tā kā, ja kādam ir problēmas, lūdzu jautājiet, es saprotu, ka tēma delikāta. Stāstīt nevienam negribas par to, bet tāpēc šī te, nu, lekcija un var atrast savu konsultantu, kuram par šo lietu klusiņā pastāstīt un pajautāt, ko labāk, nu, tā kā var lietot, un tas būs viss tā. Tā arī, bet delikāti var nokārtot. Klusiņām. Klusiņām, bet jā, ar visiem labākajiem rezultātiem. Super. Nu tā. Nu, paldies.